Re, viss ēters ir te! Un epidemiologu novērojumi rāda, ka ar katru nedēļu būtiski pieaug to cilvēku skaits, kuri ar COVID-19 izraisošo vīrusu inficējas atkārtot. Turklāt visas pandēmijas laikā Latvijā reģistrēti 200 cilvēki, kas ar COVID inficējušies pat 3 reizes. Tomēr slimības smagumu iespējams būtiski mazināt vakcinējoties. Un turpina Zanda Ozola Balode. Strauji izplatoties lipīgajam Covida omikrona paveidam atkārtotu ar Covid inficēšanās gadījumu skaits palielinās arī Latvijā. Visbiežāk cilvēks izslimojas vienu vīrusu paveidu, bet pēc kāda laika inficējies ar citu. Un ar šā gada pirmo nedēļu šis pieaugums no nedēļas uz nedēļu ir diezgan ievērojams. Pagājušajā un aizpagājušajā nedēļa tie ir vidēji 8,9–9,3%, tātad no visiem saslimšanas gadījumiem ir reinfekcijas gadījumi. Tātad nepilna desmitā daļa no pašlaik inficētajiem ir tie, kas ar Covid izraisītāju inficējas atkārtot. Šajos datos iekļauti gan tie, kas pēc pirmās inficēšanās vakcinējušies, gan tādi, kas nav vakcinējušies un saslimuši atkārtoti. Slimnīcās šādu pacientu nav daudz. Mums ir viens gadījums, kur var būt ir aizdomas par to, ka tas, ka izslimots ir delta, tas ir fakts. Tas ir dokumentēts fakts un pacients ir bijis slimnīcā. Un tagad ir omikrons. Profesori Baiba Rozentāla norāda, dažādām infekcijas slimībām imunitāte veidojas atšķirīgi, dažām uz mūžu, citām vien uz dažiem mēnešiem, piemēram, akūtām zarnu infekcijām. Un līdzīgi kā ar vairākām elpceļu infekcijām, infektologiem nav pārsteiguma, kā arī ar Covidu var saslimt atkārtoti. Faktiski tas jau nav nekāds jaunums. Imunitāte nebūs uz visu mūžu. Ne pēc vakcinācijas, ne pēc pārslimošanas. Nacionālās references laboratorijas vadītājs stāsta, ka pasaulē fiksēti gadījumi, kad notikusi atkārtota inficēšanās pat ar vienu un to pašu Covida paveidu omikronu. Proti vispirms inficējas ar pirmo omikrona variantu, tad ar tā apakšpaveidu. Mēs neesam saskārušies ar tādiem gadījumiem, kad pārslimoja omikronu un atkal pēc kaut kāda laika atkal omikrons, bet mēs zinām pasaules tās ziņas arī no Izraēles. Viņa ziņo galvenokārt par tiem nevakcinētiem un arī tā skaidro tie nevakcinētie, kuri vispār nebija nekāds saņēmuši vakcīnu, tad faktiski viņam ir lielākas izredzes atkārtot saslimt ar šo apakšpaveidu. Tāpēc, lai mazinātu iespēju gan inficēties, gan lai mazinātu iespēju saslimt smagi, ārsti turpina aicināt saņemt balstu vakcīnu. Jo pašlaik, kad vīruss cirkulē ļoti intensīvi, ikdienu ir liela iespēja inficēties ar Covid izraisītāju. Zanda Ozola Balode, Egars Kovaļevskis, Latvijas televīzija.